Labdien, godājamies Somogra kongresa dalībnieki un dalībnieces. Pēdējos gados pasaulē aktuāla ir daudzveidības saglabāšana uz zemes un mūsu civilizācijā. Tā attiecas arī uz tautu valodām un kultūrām, pret kuru izzušanu cilvēce ilgstoši ir izturējusies diezgan vienaldzīgi. Mūsdienās mēs saprotam, ka ikviena valoda ir svarīga humānās ekoloģijas sastāvdaļa, un ka unikalitātei nav svarīgs nedz valodas runātāju skaits, nedz tās ekonomiskā vērtība. Latvieši ar somugru valodām un kultūrām ir izsenis saistīti caur Baltijas jūras somugru tautām – somiem, igauņiem un lībiešiem. Viena no skaita ziņā mazākajām somugru tautām – lībieši dzīvo Latvijā un ir viens no pirmelementiem, kas veidojuši mūsdienu latviešu valodu un kultūru. Lībiešu tradīcijas līdzveidojušas arī Latvijas valsts identitāti Eiropas kultūrtelpā. Šī mūsu kopība kopš 2014. Gada ir atzīta un nostiprināta arī konstitucionāli Latvijas valsts satversmes ievadā. Tātad ir atspoguļota gan Latvijas Republikas satversmē, gan topošajā vēsturisko zemju likumā. Arī mūsu valsts valodas likumā ir noteikta lībiešu valodas, kā valsts pirmiedzīvotāju valodas – saglabāšana, aizsardzība un attīstība. Tas nozīmē, ka valsts ir pienākums un atbildība lībiešu mantojumu Latvijā apzināt un pētīt. Bet vēsturiskais taisnīgums pieprasa, lai Latvijas identitātes somugriskā daļa tiktu stiprināta un turpinātu savu mijiedarbību ar tās latvisko daļu. Lībiešu dzimteni Latvija ir uzņēmusies rūpes par savu otro pamattautu. Ir sācies darbs pie visaptverošas horizontālās politikas veidošanas pirmiedzīvotāju, tātad lībiešu jomā, iesaistot tajā gan ministrijas un citas valsts iestādes, gan pašvaldības un, protams, pašu lībiešu kopienu. Pirms nepilniem 3 gadiem, tieši mūsu valsts simtgadē, tika izveidota īpaša lībiešu pētniecības iestāde, proti Latvijas Universitātes Lībiešu institūts. Dažādām zinātniskajām institūcijām un universitātēm pasaulē Latvijā tagad būs pilnvērtīgs partneris. Latvija ir arī uzskatījusi par savu pienākumu iesaistīties apvienoto nāciju izsludinātās pirmiedzīvotāju valodu 10 gadus norisē. Deleģējot šīs ieceres sagatavošanas darba grupai latviešu un lībiešu pārstāvi. Es varu droši apgalvot, ka lībiešu renesanse Latvijā uzviļņojusi vēl nebijušos augstumos, un tā ir noticis pateicoties dažiem ļoti mērķtiecīgiem, neatlaidīgiem un darbīgiem lībiešu pārstāvjiem. Godājamie kongresa dalībnieki! Šodien kongresa darbībā piedalās plaša lībiešu delegācija, sabiedriskie darbinieki, tradicionālās un mūsdienu kultūras kopēji, pētnieki un lībiešu valodas saglabāšanas entuziasti. Tas liecina, ka lībieši, lai arī būdama viena no apdraudētākajām pirmiedzīvotāju kopienām pasaulē, joprojām ir spēka un ieceru pilni. Lībiešu spēja saglabāties un izdzīvot, spītējot laikiem un dažādām varām, arī pārdzīvojot padomju okupāciju 50 gadu garumā, kas iznīcināja pēdējās lībiešu mājas Latvijas ziemeļrietumu piekrastē, ir apbrīnojama. Tā var kalpot par ierosmi ikvienai tautai tās centienos saglabāt savu valodu un kultūru, tradīciju un turpināties nākotnē. Šajā kongresā noteikti gūstama pieredze un rosinājumi, kā vēl labāk nodrošināt somugru valodu un tautu, bet arī citu tautu un valodu pastāvēšanu un kultūru turpinātību, gan somugru saimē, gan pasaulē kopumā. Es ceru, ka kādu dienu šāds somugru tautu kongress varētu norisināties arī Latvijā.
kur joprojām tiek godātas somugru saknes. Novēlu jums aizrautību, drosmi un veiksmi. Nekad nenorimstiet, bet rodiet sevī spēku aizvien iznirt no jauna. Tāpat kā to izdarījuši lībieši mūsu kopīgajās mājās Latvijā un Latvijas lībietis Valts Ernštreits, jo īpaši gan savā darbībā, gan dzejā. Somugru tautu saimē svarīga ir katra, pat mazākā balss. Lai lībiešu un Latvijas balss skan somugru tautu korī. Knaši jā rikās soma ugrād rövd moilmā kongresi.